8:05 minūtes, 8. marts, diena, kad Saeima galīgajā lasījumā skatīs šā gada valsts budžetu. Visticamāk, gara diena deputātiem ir priekšā, bet jau pašā rīta agrumā Saeimā ir arī mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt vēlreiz. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šorīt esmu Saeimā pie Saeimas priekšsēdētāja Edvardu Smiltēnu, kurš pievienojas mums sarunai. Labrīt, un sāksim par šās dienas lielāko aktualitāti šā gada valsts budžeta projektu. Kā pats vērtējat to? Sveicināti, labrīt. Nu, budžeta projekts šobrīd ir iegājis tādā kā finiša taisnē. Šodien būs otrā lasījuma budžeta sēde, un es ceru, ka šodienas gaitā mēs spēsim vienoties par visiem priekšlikumiem un arī budžetu pieņemt. Tas ir ļoti nepieciešams, to gaida gan pašvaldības, gan nozares. Es teiktu, visvairāk to gaida veselība. Mums joprojām līdz pat šodienai bija ļoti asas diskusijas ar premjeru Kariņu un ar finanšu ministru Arvilu Ašarādenu. Es varu parādīt arī, kur ir tā problēmas sakne. Ir tā tad situācija veselībā pievērsiet uzmanību šai sarkanai līnijai. Tas ir pa gadiem 2021, 2022, 2023. Tas ir tas, par ko mēs lemjam šogad. Jūs redzat, Covid laikā uzkāp šie veselības finansējums, bet nākamajos gados budžetā, kā izrādījās, ir paredzēts pat neliels kritums salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem. Tātad tā ir problēma, ko mēs risinām. Šī līnija sarkanā, tā ir Pasaules veselības organizācijas ieteiktais minimums. Šie 12%, kurus mēs stingri ierakstījām valdības deklarācijā. Parādīsim vēlreiz izskatās, ka mēs no šī minimuma arī krietni nepaliekam joprojām. Jā, un mēs neesam sasnieguši šos 12%. Tāpēc es vēlos arī mierināt mediķus un visus tos, kas satraucās par veselības budžetu. Mums ir panākts progress, vairāk kā 80 miljoni, kas ir paredzēti onkoloģijai, bērniem, arī mediķu algām, būtisks kāpums tātad māsām, māsu palīgiem un ārstiem. Bet joprojām šo 12% vēl nav, taču mums ir beidzot vienošanās, kas ir panākta pirmdien, faktiski pat vakar bija gala vienošanās, kas paredz to, ka vēl šī gada laikā mēs izskatīsim iespējas pārdalīt, un mēs stingri turēsimies pie tā, lai mēs šos 12% panāktu. Uz budžetu neizdevās, bet... Jūs šodien arī varat iet pie mediķiem ārā šeit pat piketā. Es esmu gatavs iet ārā un arī par to runāt, jo... Nu, vismaz apvienotais saraksts, kas ir atbildīgs par veselības nozari, tiešām nu, līdz pat asumiem aizgāja, protams, savaldības robežās, bet šī lieta ir ārkārtīgi principiāli svarīga šī gada budžetā. Protams, nemazāk svarīgi mēs stiprinām aizsardzību. Mums ir pretgaisa aizsardzībai līdzekļi Ukrainas atbalstam. Tie ir tie faktiski vienreizējās investīcijas, kas ir paredzētas, kas ir pērkot šos te pretgaisa aizsardzības līdzekļus, tāpat arī Ukrainas atbalstā, kas faktiski arī ir investīcija mūsu aizsardzībā un drošībā. Iekšlietās, sakārtojot šos te ugunsdzēsības centrus, algās aiziet palielinājums. Ja? Tātad mums ir pielikumi budžetā, kas ir ārkārtīgi vitāli svarīgi, bet no veselības tiešām vēlētos izcelt īpaši. 26 priekšlikumi vai pieļaujat, varētu būt kādas atkāpes no tā, kas iepriekš lemts? Nu, mana prognoze, ka pieturēsies pie tā, kas ir lemts komisijās, jo tas galvenais darbs, skatot budžetu, tiešām, kur ir izvērsts debats par katru no priešlikumiem, tas notiek komisijās un Saeimas sēdē. Mana prognoze, ka vajadzētu iekļauties šodienas rāmjos līdz 12:00 naktī, jo priešlikumu skaits ir tomēr krietni mazāks nekā tas ir bijis iepriekšējos gados. Es pats principiāli jau vispār sākot skatīt budžetu, skaidri pateicu, ka es negribu šeit redzēt tā saucamās deputātu kvotas, un viņas arī šeit nav. Deputāti nesniedza, tāda bija vienošanās, kas tika panākta koalīcijā, un tad faktiski lielākā daļa šīs te budžetas sastāv no opozīcijas priekšlikumiem. Ko ir līdz šim noraidīti tikuši? Nu, budžeta komisija skatīja iespējas un bija arī stingras rāmas, kādā veidā šie priekšlikumi iesniedzami, kur arī jāparedz arī finanšu avotu, protams, nu, tad arī budžeta komisija to skatīja. Bet rītdien vēl kāds nozīmīgs notikums Saeimas kārtības rullim, joprojām Saeimas galvenajam dokumentam 100 gadu aprietkošu pieņemšanas. Kas mums pašam bija pārsteigums atskatoties šajā gadsimta vēsturē? Saeimas kārtības rulls ir ārkārtīgi nozīmīgs likums, kas ir pieņemts pirms 100 gadiem tieši tā. Un rītdien mēs arī būs tā neliela ceremonija un mēģināsim atzīmēt šo 100. Gadadienu. Pārsteigums varbūt ir tajā, ko mēs lasam tā laika Saeimas kārtības rūlī, kāds viņš tika pieņemts un kāds viņš ir šodien. Jo, piemēram, debašu laiks kādreiz nebija ierobežots. Jebkurš deputāts varēja runāt tik ilgi, cik viņam ir ko teikt. Bet
aizliegts lasīt no lapām. Tātad nedrīkstēja lasīt tekstu. Šodien tas, protams, ir atļauts. Un vēlāk ieviesa arī šo ierobežojumu viena stunda. Un tur arī protokolos pat ir redzams, ka deputāti pauž neapmierinātību nevar iekļauties vienas stundas garumā un tiek nonesti no tribīnes, citējot protokolus. Tad bija arī šāda laika. Es domāju, ļoti liels panākums ir tas, ka agrāk ir bijuši daudz aizklāti balsojumi. Šodien Saeimā neviens balsojums vairs nav aizklāts. Pēdējais, kas bija pie prezidenta ievēlēšana, tas arī tika 2018. Gadā izgrozīts, un šobrīd mēs ārkārtīgi demokrātiskā vēlētājiem skaidrā procedūrā spējam veidot Latvijas valsts likumus. Un tā skaitā ļoti atklāti. Un joprojām pieturēties pie simtgada vecā Saeimas kārtības ruļļa, kas gan aizietos gados ir ticis mainīts šeit katrā sasaukumā. Viņš ir mainīts trīs reizes. Viņš ir mainīts 20. Gados vēlreiz, un tad viņš ir mainīts 1994. Gadā. Bet pamats tomēr ir no tiem laikiem, kad Saeima tika arī izveidota, un šis likums ir cauri laikiem arī Saeimas to kārtību turējis, deputāts turējis pie disciplīnas, un nodrošinājis to, ka sabiedrībai ir absolūti skaidri izpratni par to, kā tiek pieņemt lēmumu sabiedrības labā. Vai jums šķiet, ka arī šobrīd vajadzētu vēl kādas izmaiņas kārtības rulī? Es domāju, ka vajadzētu nevis tik daudz izmaiņas. Ir varbūt pāris uzlabojumi, kas būtu nepieciešami, bet mums vajadzētu beidzot Saeimas kārtības ruļļa komentārus. Un man pat ir zinām pāris juristi, kuriem ir ārkārtīgi liela pieredze darbā Saeimas kārtības ruļi. Un ja mums ir satversmes komentāru un eksperti juristi ir izveidojuši šādas paliekošas vērtības, tad es domāju, ka mēs visai drīz nonāksim arī pie Saeimas kārtības.